Godājumie kolēģi, pirms vēlēšanām visas partijas, stāvot vēlētāju priekšā, atbildēja uz jautājumiem. Un tad, kad tika uzdots jautājums, kā būs ar pazeminātām PVN likmēm, tad visi kā viens atbildēja, tās netiks paaugstinātas. No Vienotības puses šādu skaidru pozīciju pauda Ģirds Valdis Kristovskis, kas ir Vienotības partijas priekšsēdētājs, LNT diskusijās, un līdz ar to, ja reiz partijas vadība pauž šādu viedokli, tad jautājums, kāpēc mēs piedzīvojam to, ka PVN likmes tiek paaugstināts. Un ja mēs apskatāmies, kam tad mēs paaugstinām šīs likmes, man te priekšā tāds sarakstīns, nolasīšu tās galvenās pozīcijas, tātad medikamenti, medicīnisko ieroču un medicīnas preču, tātad viss šīs lietas, kas saistīts ar medicīnu, zīdaiņiem paredzētie specializētie produkti, mācību literatūra, sabiedriskā transporta pakalpojuma, siltuma enerģijas piegāde iedzīvotājiem, elektroenerģijas piegāde iedzīvotājiem, dabas gāzes piegāde iedzīvotājiem, malkas, koksnes, kurināmā piegāde iedzīvotājiem, tādas kā pagaļu, zaru, žagaru, saikšņu un tam līdzīgā veidā, kā arī turisms. Tātad runa ir par to, ka mēs skaidri pirms vēlēšanām teicām, ka šīs likmes paliks nemainīgs 10% apmērā. Šodien mēs to grozam. Un, protams, atkal ir jāatcerās, laikam, tie vārdi, kādā veidā pirms iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām tika solīts nesamazināt pensijas. Tātad skaidrs solījums, un pēc vēlēšanām saka, kā var nesolīt. Diemžēl šī ir kārtējā reize. Un, protams, lai kādi šodien būs argumenti, cik tas ir svarīgi, bet pozīcija publiski pirms vēlēšanām vēlētājiem bija pazeminātās likmes netiks aiztikts. Jautājums, vai tas ir tikai solījums, varbūt caur šo paaugstināšanu mēs kaut kādā veidā spēsim stimulēt ekonomiku. Pēc būtības PVN iekasēšana it kā ir tas vienkāršākais veids, kā palielināt ieņēmumus. Tikai ticiet man, no tā jau naudas vairāk nepaliek. Ja tam iedzīvotājiem, pensionāram ir jāmaksā izdevumi par dažādām pozīcijām, un ja viņam notiek sadārdzinājums kādā no pozīcijām, viņš vienkārši nespēja tad samaksāt visas rēķinas. Līdz ar to viņš no kaut kā atteiksies. Un līdz ar to šī matemātiskā formula, ka palielinot no 10 uz 12 automātiski palielināsies ieņēmumi, tā vienkārši nedarbosies, jo nav jau tās naudas tiem nabaga cilvēkiem. Un man šķiet, ka šodien tā ir vienkārši kārtējā reize, kad tiešām solītā pozīcija nepalielināt nodokļus kaut kādā veidā tiek aizmirsta. Kas attiec uz zaļiem zemniekiem, kuri šodien tā klusē visu laiku, tāda sajūta, ka ir piekrituši visam, un paļaujušies Vienotības profesionalitātei. Diemžēl arī jūsu apvienības vadītājs Vējoņa kungs LNT televīzijā blakus stāvot Kristovs kungam teica, ka PVN likmes netiks pacelts. Ja reiz šajā gadījumā viņš bija kļūdījies, tad attiecīgi jums ir jāizdara izvēle, kādā veidā notiek komunikācijas pirms vēlēšanām. Bet man šķiet, jebkurā gadījumā šī ir konkrētā lieta, jo ir dažādas pozīcijas, kuras kaut kādu objektīvu apstākļu pēc ir grūti realizēt. Bet šie jautājumi tika izskatīti konkrēti par katru pozīciju, kurā bija solīts saglabāt 10% likmi. Un man šķiet, ka šajā gadījumā arī visi tie aprēķini, ka tas automātiski palielinās ieņēmumus, tā tas diemžēl nebūs. Jo tie cilvēki, kuri vienkārši nevar atļauties samaksāt tik, cik produkts maksās, viņi no tā atteiksies. Ja mēs runājam par grāmatām, par bērnu pārtiku, tad ticiet man, tie 2% viņi jau nepieaugs. Viņi vienkārši būs mazāk tajā veidā, ka bērns var saņemt mazāk arī pārtikas. Godājumie kolēģi, man šķiet, ka šajā gadījumā, ja jau reiz jūs lielai daļai no šīm pozīcijām esat nolēmuši celt PVN likmi, vismaz vajadzētu bērnu, tātad zīdaiņu, tātad paredzētiem speciālajiem produktiem
varbūt vēl atsevišķām pozīcijām tomēr saglabāt šo pazemināto likmi. Un man šķiet, ka šodien šajā jautājumā tāda vienota koalīcijas paklausība nebūtu vietā. Varbūt Brigmaņa kungs, jūs varbūt varētu pārdomāt šoreiz un kaut kādā veidā tomēr pildīt to solījumu, ko devis jūsu apvienības vadītājs Vējoņa kungs.